Sinotip sporta likmju mobilā aplikācija. Veikt likmes vēl nekad nav bijis tik ērti un vienkārši. Vērojiet maču tiešraides, paralēli veicot live likmes. Izvēlieties sev svarīgākos sporta notikumus no mūsu plašā likmju klāsta un izveidojiet ierīces aplikācijas atgādinājumus. Tas viss un vēl vairāk Sinotip mobilajā aplikācijā. Izbaudiet jaunu likmju veikšanas pieredzi ar Sinotip LV. Thank you.
Thank you.
Sinotip sporta likmju mobilā aplikācija. Veikt likmes vēl nekad nav bijis tik ērti un vienkārši. Vērojiet maču tiešraides, paralēli veicot live likmes. Izvēlieties sev svarīgākos sporta notikumus no mūsu plašā likmju klāsta un izveidojiet ierīces aplikācijas atgādinājumus. Tas viss un vēl vairāk Sinotip mobilajā aplikācijā. Izbaudiet jaunu likmju veikšanas pieredzi ar Sinotip LV.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.